Bet naktī bijuši jauni raķešu uzlidojumi vēl citām Ukrainas pilsētām. Un Krivija Rihā šobrīd atrodas arī Ina Strazdiņa, un ar Inu Strazdiņu šobrīd arī tiešraidē esam sazinājušies Ukrainā. Sveika, Ina, esi sveicināta šajā vakarā šeit no Rīgas. Kāda šobrīd ir situācija pilsētā pēc vakardienas notikušajiem uzlidojumiem? Redzam tev aiz muguras, protams, šīs sagrautās mājas. Labvakar, Ilze, labvakar, skatītāji. Nu, diena, mēs tagad atrodamies vietā, kur vakar bija šis raķešu uzlidojums. Tas ir Teju pilsētas centrs, un kā redzat, arī man aiz muguras gulst ziedi. Cilvēki ik pa laikam pienāk, noliek svecītes, izsaka savu atbalstu bojāgājušo piederīgiem un, protams, savu cieņu bojāgājušajiem. Arī statistika ir mainījusies, kā jau tu minēji, uzlidojums. Tātad bija gan dzīvojamo māju rajonam, gan arī rūpnīcai, un bojāgājuši nu, jau 12 cilvēki. Un vairāk nekā 30 ir ar smagiem ievainojumiem slimnīcā, 9 cīnās par savu dzīvību. Strādā dienesti, šodien bija komisija sasaukt, vai šo namu nojauks, vai tas tomēr varēs kaut kādā veidā funkcionēt. Un arī strādā visi dienesti visaugstākajā līmenī. Šī ir Ukrainas prezidenta Valdimira Zelenska dzimtā pilsēta. Līdz ar to ir iesaistījusies arī Ukrainas valdība visaugstākajā līmenī, lai atbalstītu cietušos. Bet, protams, tā ir ļoti, ļoti smaga psiholoģiska trauma un arī naktī bija divas gaisa trauksmes, un starp citu mēs arī tālumā dzirdām šobrīd, un varam tikai iedomāties, kā cilvēkiem bija šīs izjūtas, atkal dzirdot šo trauksmi, paskatoties Telegram kanālos, kur var sekot līdzi, kā reģionu virzienā lido vai nu droni vai raķetes, un atkal ir šī drausmīgā sajūta, kad atkal var būt uzlidojums. Bet mēs šodien arī tikāmies ar Krivija Rihas kara apgabalu vadītāju, kurš mums skaidroja, kāda ir jaunākā situācija un arī kāds šobrīd ir gars pilsētā pēc šīs traģēdijas. Paskatīsimies. Gaisa trauksmes ir visā Ukrainas teritorijā. Kad tās ir, tās, protams, ir arī mūsu pilsētā. Taču Krivija Rihas iedzīvotājs saka, ka mūsu pilsēta ir no dzels. Mums ir ļoti stipri cilvēki, brīvību mīloši un spēcīgu raksturu. Neviens nenobijās pirmajā dienā, kad sākās karš, un Krievijas armija stāvēja pie mūsu rajona robežas un nebaidās arī tagad. Mēs apturējām ienaidnieku, pateicoties mūsu bruņotajiem spēkiem un mūsu cilvēku gara spēkam. Tas ir milzīgs, titānisks darbs, kas notiek katru dienu. Ukrainas prezidents mūs atbalsta, un mēs viņam līdzināmies. Viņš nezaudē gara spēku, un mēs arī. Cilvēki turas. Jā, Ina, un mēs šodien esam saņēmuši ziņas arī par veiksmīgiem pretuzbrukumiem no Ukrainas puses, virzoties uz priekšu tieši Zaporižas virzienā, bet tāpat laikā arī saņemta šīs vēl ziņas par to, ka bijis raķešu uzbrukums Odesā, kur ir bijuši vairāk bojāgājušie. Tu esi notikuma vietai tuvāk. Ko tu kopumā redzi, kas šobrīd ir tas aktuālākais un kā notikumi raisās? Jā, Ilze, ir bijuši tiešām uzbrukumi, faktiski apšaudes ir nemitīgi gan naktī, gan dienā, un Ukrainas pretgaisa aizsardzības sistēma strādā lielākoties raķetes notriec. Odesas gadījumā bija šautas 6, ja nemaldos, 2 tomēr nokrita un ir bojāgājušie un ievainotie, tāpat Donetskas apgabalā un daudz vietas citur. Katrā ziņā, ko arī vietējie šeit saka, turpinoties Ukrainas pretuzbrukumam ļoti sīvām cīņām frontē, gan austrumos, gan dienvidos, arī, protams, ienā. Ēdnieks neguļ un izrāda savu neapmierinātību īpaši apšaudot arī civiliedzīvotāju rajonus. Un, piemēram, šeit, kur es atrodos, te nav neviena ne militāra, ne arī rūpnieciska objekta. Tā ir tīri tāda civila vieta, kur dzīvo cilvēki un šeit krīt raķets. Tātad varam iedomāties, ar kādu nežēlību tas viss notiek. Bet katrā ziņā, jā, arī frontē šobrīd ir smagas cīņas. To arī Ukraiņi paši saka, ka Krievijai bija laiks sagatavot arī aizsardzības pozīcijas. Un līdz ar to tā turas pretī, bet katrā ziņā Ukraiņas karaspēks jau ir atkarojis vairākas teritorijas plašas un ziņas pienāk katru dienu, cīnās Ukraiņi līdz pilnīgai uzvarai.